Sveicināti, nu jau astotajās toņu cīņās. Es gribu sākt ar lielu pateicību Cemeks, kas turpina mūs atbalstīt ceļot toņus un atbalstot esam mūsu sacensības un Ērikam, kurš šoreiz ņemrā mūs tikai paro, bet pats sacensības. Toņu cīņas ir viena vērtīga lieta, kā jūs šeit zināt, un būtiski ir ne tikai tas, ka mēs izklaidējamies un skatāmies putniņus, ir vienmēr visam, ko mēs darām, ir pievienotā vērtība. Es atsūtu, piemēram, bērnībā ar saviem pamatskolas klases biedriem, mēs kā jau puikas tajā laikā daudz laika pavadījām sēžot, spēlējot datorspēlītes, un tad strīdējās man vecāki, vai tas ir labi vai slikti, un mamma skaidroja, ka tam ir pievienotā vērtība, jo es iemācos strādāt ar datoru un tā tālāk. Un es domāju, Cemeks toņu cīņas mums iemāca uzstādīt dzīvē realistiskus mērķus, jo zināt, ka tas ir ļoti mērķis. Mēs sākam tā kā zaļķināti. Mēs paskatāmies uz iepriekšējā rezultātu un domājam, šito mēs pirmajā vakarā pārskatīsim tā, kas kam. Rītu pusi mēs jau domājam, nu labi, mums nebūs sliktākais rezultāts šajā turnīrā. Tā mierīgi jau tas pasākums iet uz galvu. Nu labi, gan jau kādā citā turnī būs gājis sliktāk. Bet, nu, atceroties, ka uzstādīt realistiskus mērķus ir svarīgi, es domāju, lai izbaudītu to sākumu, būsim tomēr visi cerībās, ka mēs šogad pārsitīsim visus iepriekšējos rekordus un rezultātus, un lai mums visiem veicas. Un tad es visu, mēs no savas puses varam pateikt, ka ārā ir tiešām burvīgs laiks. Es tieši arī tā pirmais, ko es izdarīju, paskatoties pa logu, paskatījos, vai viss šodien izmirgs vai ne, bet tāds jau redzot neizmirgs. Un novēlam izturību, novēlam, lai tie putni tur ir. Un, protams, lai mūsu turns, ķermeru turns, kur komanda būs jums liela atbildība, jā, tā kā mēs tā subjektīvi un savtīgi par to, lai šis turns būtu visveiksmīgākais. Un, nu jā, lai tiek nišķi, nav tā kā pārāk skarbi pret jums, un tiekamies brīdien atpakaļ vakarā ar fantastiskiem jauniem rekordiem. Skaidri okulāri, savu šatībā, kādā man te ir ierakstīts, varētu nākt un izvēlēties. Bubānis. Nu, tas ir skaļi. Jau kores ļoti īpaši daļa no jums zina, ka tajā šogad mēģināja izdot Kraukurs. Mēs vienu brīdi sabījāmies, vai šogad varbūt likt iekšā sacensības sarakstā, jo Kraukurs šajā laikā likstā vajadzētu būt pozīmiem. Bet dažādi iemes dētā likstošana nav bijusi sekmīgi, tā jūs droši tur varat izvērsties. Un mums tur būs labi. Tieši tā. Līdz tev dēļ. Imantopus. Thank you.
Ilzēm un Jānim Kļuzējiem, kas jau kārtējo gadu šo pasākumu sarīko labāk nekā startautiskas konferences, kur ir nācies pieklīt. Paldies Vesturam. Mēs tagad tradicionāli sākam ar mūsu piedzīvojumu stāstiem. Un es saprotu, ka nu, tā kā kāds biedrības delegāts, nu, kāds komandas delegāts jau noteikti ir gatavs nākt priekšā runāt, es saukšu komandas tādā sacībā, kā jūs pieteicāties. Un mēs sāksim ar skaidriem okulāriem. Lūdzu priekšā kādu pārstāvu, man būtu lūgums stāstot par saviem iespējiem pagaidām nesaukt kopējo skuru ciparu, bet jūs noteikti nosauciet savu kandidātu interesantākiem novērojumiem. Ja? Pēc izbaudes es paspēju ar Māru Strazdu pārmīt dažas vārdas par to, kā tur varētu izskatīties. Un jāsaka tā, ka braucot projām, es jau biju sacerējies uz kaut kādu idilisku tādu peizāžu, ar, nu, nezinu, kur varētu būt viss kaut kas, bet tad, kad mēs aizbraucām, tad apsolītā peļķe bija gandrīz izžūsi, bija palikusi maz peļķīt. Kādreiz tur redzēt, tie krūmi bija visi pazuduši, to gan jau it kā zināt, ka viņi tur tādi nebūs. Lauka, uz lauka zāles vietā, protams, bija kaut kādas pērnā rapša atliekas, tādas saceltējušas. Nu, un atmiņā palikušais kanālītis, kas atdalīja ezeru no torņa, bija, nebija tur vairāk, jau viņš vienkārši bija kopā ar ezeru. Bet nu, tas tā par to vietu, par putniem zinām, kā jau vienmēr, jā. Gribas to un šito un vēl nezinu ko, un kā parasti kaut ko dabū un kaut ko nedabū. Mēs laikam ieejam vēsturē ar to, ka pirmo reizi šim tornim nedabūjām rubeni, jo, nu, teiksim tā, nu, tad, kad mēs sapratām galīgi, ka mēs viņu tur nedabūsim, tad mēs domājam, a ko viņam te darīt vispārībā, vai ne, un tādā, nu. Bet, nu, var jau būt, ka tikai mēs viņu neredzējām, bet, nu tā jau. Un ko vēl? Ko vēl lai pasaka? Mamā. Šito te lauki, protams, arī nedabūjām. Nu, interesantākais novērājums mēs. Mums bija, kā lai saka, tāda, nu, kā lai izšķirās. Principā mēs zinām šito te, kas no tā torņa ir redzēts iepriekš, bet tās abi nu, bija jaunas sugas tornības, starp kurām mēs mēģinām izšķirties. Nu, un palikām pie Dīķa Tilbītes, jo tā bija jauna suga, nu, tajā grāmatā, jā, protokolā sacensība, nu, tāpēc arī pie tās pārkāpām. Novērojām vienu reizi, nolidoja gar torni, tādu lociņu apmet, it kā gribētu sēsties, bet beidzās ar to, ka, nu, droši ir mūsu klātbūtas dēvē, kā aizlidot projām, bet, nu, redzējām pietiekam labi, lai nebūtu šaupas. Nu, jā, lai tādī brīdī, kad mūsu komanda Elizabetes laimīgo roku izvilka gundu pļaus, man liekas, ka nu, visā telpā varēja just tādu atvieglojumu, tādu nopūtu, nu, ka tām pārējām komandām šis toris nav trāpījis. Bet mēs apruņojāmies ar viestu un novēlējumu par nu, to, ka ir jāizvir sasniedzami mērķi. Un tā noskaņājušies arī devām. Devām viņas aizbrūsām uz manām mājām pēc kapla, jo Arno solīja pagatavot lieliskas pusdienas, kas viņam arī izdevās. Tad aizbrūsām sveicis grīmu un tad jau apmeklējām arī bunduru pļaus. Nu, jā, tornis bija sputīgākais, tur ir pļaus līdzi, tur ir četri apdzīvoti mājas būrīši, tur patīk bezdalīgām un čurkstēm, bet viņas vēl pagaidām neko nekūpēja, viņas kur tā līderos mēģina kaut ko atbūt. Man vienu bija likās, ka man pie pieci sāk būvēt līdzi, bet izlējām tomēr ne. Nu, par apstākļiem, nu, un novērojumiem, nu, droši vien visi jau zin, kā ir, tur ūdens, protams, nav. Līdz ar to, ka sugu tur nav tik daudz, un, protams, nu, mēs vairāk vairojām dažādu zīdītāju dzīvniekus, gan tos pussauvaļas, kas tur dzīvo visu laiku, gan arī pavisam sauvaļas. Mūsu zīdītāju sarakstā ir stirna, meža cūka, lapsas, daķis, briedas, nu, tāds normāls komplekts, man liekas, ir cienīgs.
Nu, ar putniem gāja bišķi grūtāk, tad, kad kā 40. Sugu mēs dabūjām pelēko vārnu, tad Arno to pavadīja ar tādu saucienu – smuki! Nu, kad ir, nu, apmēram tādā garā tas arī turpinājās principāli. Un, nu, kaut kā tā arī beidzās, varētu teikt. Par to, ko mēs nedabūjām, nu, te nu visos poņos jau kaut ko nedabū, un tas, nu, sāpīgākais, laikam, bija tas iedzeltnēs ķauts, kurš ziedāja tur 300 metrus tālāk, nu, varbūt mazāk, bet tur no toļa nevarēja dzirdēt. Nu, pārstādā visu laiku bija diezgan vējens. Nu, vēl daži sugas, ko dabūja tikai pāris, bet netik daudz kā parasti, tā kā varbūt mūsu kvalitāte cēlusies, nezinu. Un par labāko novērojumu mēs atzīstam lielo dumpu, ko mēs noteikti nebijām cerējuši dzirdēt. Un mēs nezinājām, no kurienes viņš ietaurējās. Jāni pat ir viedoklis, ka viņš pat zina, no kurienes. Tur visam labi. Tālāk. Mēs vēl zinu. Ko es aizmirstu? Rakši bija dzeltenis. Rakši bija dzeltenis, kriņemes bija dzeltenis. Jā, mēs pēc tam varēsim modernostrēt. Kritušie dzīvnieki bija interesanti, uz tiem barojās maitēdāja putni. Nu, mēs jau gandrīz jau pēc tām pazīmēm varētu domāt, ka tur ir bijis grifs, bet nu, nav, tā kā nav zināms, kuras sugas. Tāpat arī zosas, nu, paik tālāk, ka zosas arī nav suga un arī grifam. Nu, ir grifs, bet nu nav zināms, kuras sugas. Dāmas un kungi, jā, Himantopus, visu cieņu braucām uz tornu, kurš pagājušā gadā bija kļuvis par čempionu. Un, ceļš ir garš, daudz pieminējām, kas tie ir bijuši par čempioniem, kas tādu rezultātu uzstādījuši. 96 sugas vidējais rādītājs, tiešām liels izaicinājums. Un, protams, kaut kur vienā brīdī radās arī himnu braucienam simtiem, iesim vēl vairāk. Uz priekšu, bet nu, uzreiz nomierināšu nesanāca. Bet, mēs vēlreiz pārliecinājāmies par to, ka vietas tornis ir viesmīlīgākais putnu vērošanas tornis Latvijā, kur pat īpaši nepiesakot mūs sagaidīt kārtējo reizi ar divām bebru astēm. Šoreiz bija arī bebra kaut kas, kaut ķermenis vai kaut kas no tā. Tad mums bija arī ļoti nopietni sagatavot tāds preses brīfings. Mums bija Latgales televīzija ar kameru un mikrofoniem. Es ceru, ka viņi neierakstīja balss, kuras nedrīkst ierakstīt turniem mikrofoniem. Tad viņi nepalīdzēja mums katrā ziņā. Tad bija Latgales divi vietējie laikraksti ar žurnālistiem un fotogrāfiem. Bija arī viena oficiāla turistu grupa, kas mums apmeklēja, un tad, man liekas, visam tam pa vidu, kamēr Ivars tēloja šaumiem kameras priekšā, un es izklaidēju apmeklētājus, tad Ilze bija atradusi gārgalu, un nebija īsti, kam parādīt, lai apstiprinātu, kuru no gārgulēm tā ir, un tad jau viņi bija paspējis pazust. Un tad, kad viss tas ļembas beidzās, tad mēs aptvērām, ko mēs esam palaiduši garām. Bet, nu, par laimu gārgala atgriezās, un tā bija melnkaklu gārgala. Viņi tur labu laiku pēc tam pavadīja, droši vien arī jauna suga vietē kopumā. Un bija arī vairākus cikas tādas ekstras. Viens labs moments bija, ka pa nakti bija piedzimis zirgs klakus, tornim ķēvīti, kā mēs noskaidrojām. Mums uzreiz arī vietējā saimniece tad ļāva izvēlēties vārdu uz gā burt. Ilgi nebija jādomā gārgal, tā jau visu, bet mēs esam piedalījušies arī krustvecāku lomā vietas paliedzes uzturētājiem. Un, jā, bija dažādi arī līdzīgi apsvērumi, mums laikam ir kaut kur līdzīgi scenāriji arī ar farmu klubu, tad mums par to līdz putnu kļuva svirlītis, kurš arī dziedāja vienmēr tad, kad mēs bijām promenatūrņi, bet tā arī beigās nedabūjām viņu sarakstā. Bet nu, bija vairāki retumi, kurus mēs gribējām nominēt par tādiem. Droši vien pašiem lielākais pārsteigums pēc gārgales bija riekstrozes pirmais, pēc tam vēl viens riekstrozes, tad vēl viens riekstrozes, un šorīt atkal riekstrozes. Tad šī suga 8 gadu laikā nebija iekļuvusi sarakstā līdzīgi kā Vīti Tilbīti. Nu, beigās mēs izšķīrāmies tomēr par citu retumu, tā kā tas bija Ivara mūža ķeksis ar baltu vaigu zīriņiem, kuri līdz šim arī vietē. Nu, šādā torna
cīņu sastāvā nebija novēroti, un, un tie bija veseli divi, un viņi bija lokāli, tad tos mēs arī izvirzījām par mūsu interesantāko novērojumu. Jā, Lubānas dienvidu dambas ir tāds ļoti interesants, arī ir augsts līmenis ezerā, un, un tur, kur, teiksim, pēc gadiem pieciem naktsplutni noķēras vēl niedras tēst ar spāņu gredzeni, tur tagad ir nopeldas zīvis, vai ne, un, un ūdens līmenis ir kaut kā, nu, pieklājīt pasākt, nu, līdz ceļiem, vismaz. Un tad tur tā, un, un līdz ar to tā tuvāk apkārt ir diezgan tāda, ir tāda potenciāla laba tur pīlē, man nekas gan tur īpaši nebija, un priduļiem tā, nu, vieta pārāk nepatika. Nu, teiksim tā, naktsplutniem ir zinām pieredze ar šo vietu, laikam, trešo reizi, tā kā apmēram jau scenārijas bija skaidrs. Mazliet tā, ka scenārija bija mazais silpis ar gredzenu, kas sākumā mums tā padarīja mazliet tramīgs, un mēs sākām rosīties un tā, bet tad patinot filmu atpakaļ, mēs sapratām, ka pirms gada tur ir bijis Aigars Kalvāns ar draugiem, un tad attiecīgi mēs tā, tā rosīja mazliet tā noplaka. Lūk, apmeklētāji nula. Tas kaut kā tādā ziņā interesanti, nu, pat neviens, ka pat neizrādīja kaut kādu interesi, nu, pat garām ejot, lai vēl dienvēs veikt, tur brauc makšķernieku ar konkrētu nodomu, teiksim, kurš nesaistās pārāk ar putniem, tur viņi pabrauc garām, dar savas lietas ļoti daudz, tur tādā, nu, tur, kur mums ir kā bija jāatrakās putni, vai ne, tajā redzes laukā, tad tur bija laikam 9 no rīta šodien laivas, vienlaicīgi, teiksim, gan pa mežu, gan pa pļavu, viņi braukāja, gan tālāk jau, kur, kur kā ir kolonijas, viens sēdē pie kolonijas, nu, kā vienmēr, tā. Nu, jā, kas, kas nav, kad es biju jauns, vai ne, tad, teiksim, nu, visapkārt visur bija zīlītes, nu, tagad, laikam, jāsacīt, ka tāda lieta kā zīlītes, laikam, Lubāna apkārtnē ir iespējams, ka beigusies, un nav vairs neviena zīlītes, vai ne, nu, varbūt, lai tā arī ir. Jā. Ir aļņi, tad daži tādi pustāti tāds aļņu bildes, kur viņi nāks iemaizēs, vai ne, un, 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 un tā, un interesantākie novērojumi mums acīm redzot, ja es domāju, ka, nu, vai ne novērojumi, vai tie paši putni, iespējams, tie paši putni, kas mūsu kolēģiem Lubāna ezerā tātad dīķa tilbīte, kas sākumā nolaidās tur tajā, nu, vietā, kas limikoļiem ir kā domāts, tās lopjāt pļauva, vai ne, tas laikam vienīgais limikoļs bija, kas tur kas nolaidās, un tad viņi vēl tā nolaida tādu, nu, loku, vai, teiksim, arī esiņu varētu redzēt, kas bija pagājis mazliet nost no torņa, teiksim, ka man viņš neskaitās, bet, kā saka, trīs pārējie viņi dabūja, un, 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 un tad tas otrs bija citrona cilvēku, protams, droši vien tāpat, bet mēs arī, nu, ka to starināti izvirzam kā savu interesantāko, ne? Tas arī divas vārdos pavērās. Klebiši mums bija otro reizi, tā kā noteikumi bija uzlabojušies pēc Klebišiem šogad. Mēs gan vēl apsērām tom, kad vajadzētu statistiski atņemt arī pirmo un pēdējo rezultātu. Visam patīkam. Un, un, un tad mēs devāmies ar cerībām, ka mēs varam cīnīties. Un, lai gan draudziem laikā daži tur atmet roku, ka nu, tur nav svarīgi baigi cīnīties ar vodu un tā, bet kad jau mēs tuvojāmies, mēs bijām pie Klivīžu ostas un ieraudzījām dzērbes, lidojām uz torņa pusi. Mašīna netika taupīta, braucot līdz torniem, un mēs arī šīs dzērbes fiksējām, bet vēlāk izrādījās viltīgi tik tā skriets, jo mēs vismaz vēl vienu reizi redzējām dzērbes, tad vairākas reizes man šķiet, jā, jā. Un tornī mums sagādīja divi turisti, kuri bija neizpratnē, mēs teikšu, es skrienam, torni augšā meklēja būt tās dzērbes, un pārīdz bija. Un tad mēs viņiem stāstījām, ja, kāpēc mēs nesam, un krasnīgākais, tas, ka mēs nekādi, mums nekad nevar izdīt laikam pa brāta, jo pirms labi bijuši, es stāstījos, pirms mums bija šogad, bet vispār pirms mums pirmajā reizē, ka mēs bijām, tur bija Milērs un tamlīdzīgi cilvēki, kas priecājās, kad, nu, ir izņemti logi ārā, jā, hop, forši. Tad mēs bijām, tad mēs ieradāmies, pirmo reizi, kad mēs bijām tajā tornī, mums vienkārši lietus gāja šādā veidā cauri, un mēs knapi to logu ar spēku piespējām un pienaglojām. Tagad mēs ierodamies, laiciņš ir forši,
logi ir ieskrūvēti. Nu, mums nebija īsti darbrīgi, tā mēs no šiem te turistiem pa laimīs, mēs viņiem nesalauzām nazīti, ja? Atskrūvējām dažas skrūvas, pārējās mēs nolauzām, bet kaut kā mēs logi zārā dabūjām, gan tas viss ļoti labi, te tikai kādam jādodas ieskrūvētības atbrīkēs. Nu, tā mums bija piedzīvojumi uzsākot, un sugas bija tā, ka mēs pierakstījām, mēs laiku neskaitījām vienkārši 13.00 un visām sugām, kuras mēs apmēram 10 minūtes, manuprāt, vienkārši rakstījām, tad iesākums bija patīkams. Un turpat arī bija arī tas, ko mēs nodēvējām pa mūsu tā kā īpašāko putnu, kas dažiem bija īpaši, dažiem ne, bija kanādas zos. Es viņu redzēju pirms daudziem gadiem tikai, un šogad es neesmu apmeklējis jūrmalas un visādas tādas foršās vietiņas. Nu jā, viņš ar diviem ziemēju klubiem aizlidoja skaisti, un es nerādījās. Savādāk, jā, laiks labs, arī mums alņi, un tādi visādi zirītāji. Un vispār rādījās sugas, kuras bija ļoti interesants, nemitīgi. Un mēs pievienojām arī vienu jaunu sarakstam sugu, tas bija mazais mušķērājs, kas visu laiku ritmiski mums dziedāja. Tā kā mums atbrauc arī turistos viena no auļiem muzika. Viņa klausījās putniņos un papriecājās, jā. Tas viņa tur šo to arī izstāstīja. Un tā, turismus nebija daudz, 6 turismus kopā bija. Un mēs no torņa faktiski arī netikām tik ātri prom. Ir kā beidzās torņciņas vienos, bet cik apmēram minūtes pirms vieniem. Apmēram 7 minūtes ar 6, kā mums tur ir ierakstīts pirms vieniem, uzradās jauns putns. Mēs viņu beigās noteicām pa lauku līdz putnu jaunu, bet mums ilgi gribējās no viņa izzīst kaut ko citu. un tā, savādāk, kas vēl piebilstams, es pat melnāk līdzi. Jā, pa lielu gabalu, bet viņa bija. Vispār pirmā diena bija tāda, ka mums plēsēji parādījās un pazuda tādos mežiņos iekšā, bet meži mēs redzējām lieliski vēši, mums pirmā dienā nebija, gan arī vispār tāds ietekmējoši, un otrā dienā gan mums viss būtu ārā. Nu, priduļa trūkums bija kādu laiku, un vispār viņš nebija priduļa kustība, nekāds nenotikās. Kaijas bija ļoti daudz, bet arī Melnspēna kaija mēs vienu tikai arī redzējām, vairāk arī nebija. Kam viss tu pāri, jo bildēs parādīsi gan daudz bildes, laikam, skaistas. nu jā, vēl bija interesanti arī, ka melnais stārķis bija tāda suga, ka viņa ielaidās, divi cilvēki redzēja un sāka krēslot. Un tā kā ļoti būtiski suga tomēr nolika okulārus turien un skatījās līdz satumsa. Nu, jo tik apgalvots, ka tas bija melnais stārķis, bet nu skaties tur un no turienes izlito zirgāks vienreiz. Vēl viens zirgājās, sāc kolēģiem neticēt, jo nu, tā arī netika noteikti satums un viss, bet nākamā dienā viņš nolidoja, cits varbūt nolidoja ar pašu torni, tika nofotografēts un dokumentēts. Viss. Es uzreiz sākšu ar to, ka pa ceļam braucot uz torni, es Jānim, kā vienam no organizatoriem, teicu precīzi to pašu, kaut gan mums nebija šīs problēmas ar Cemeks tornis. Iepriekšējā gadā bija viens, un vidējais cipars nebija tik iespaidīgs kā vietēji, bet vienalga viņš bija viens, un tur nekādas citas statistikas rēķina kā grib nesanāk, bet tieši to, ko ieteica, manuprāt, un mēs varam apspriest visu kopā, ka torņiem, kur ir vismaz 5 gadi, vidējā rēķināšanai ir jānomet nost lielākais un mazākais, un tur, kur ir 4, ir jānomet nost ekstrēmi visatšķirīgākais, vienalga kurā virzienā. Jo šie te vidējie, tur, kur tiešām viņi ir vidējie, viņi ļoti labi parāda to, nu, apmēram, ko no tā torņa var sagaidīt, kamēr, ja vienā galā ir 90 un otrā galā 53, jā, nu, tad skaidrs, ka tur var būt vai no laika apstākļi vai kas, bet, nu, korektāk būtu izmantot tos līdzīgos. Tas ir, tā teikt, mans viedoklis apspriešanai, pārdomām un tā tālāk.
Nu, tā kā mēs esam laikam, vismaz man šķiet, vienīgā komanda, kas, ja neskaita pašu pirmo gadu, startējam visus gadus pēc kārtas absolūti nemainītā sastāvā, tad, protams, izveidojās zināma rutīna līdz tādai pakāpei, ka nu, tāpat jau zinu visi, kas ko kurš. Ja es jau no sākta gala esmu bijis tas, tā teikt, sekretāre. Un kā parasti rakstu sugas, laikus, cilvēkus un izteicienus. Tas nebija pirmajā gadā, bet nu, tā kā tas materiāls tur ir tik kolorīts, ka viņu zaudēt vienkārši būtu grēks, tad es arī šoreiz atļaušos mazliet izmantot, tā teikt, oriģinālu. Jūs atceraties, no vienā no mūsu torņiem mēs tādās attiecībās nonācām ar laučiem, nu, papēķot, tā teikt, izmisīt, mēģinot viņu ieraudzīt. Un tad nākamajā gadā galvenais jautājums bija, būs laucis vai nebūs laucis. Tad kaņierim mēs šīs attiecības ar laučiem turpinājām, bet jau drusciņ citā kvalitātē, jo tur, protams, problēmas lauči ir vai nav nepastāv, tur viņi ir un daudz. Bet tas, ko varēja vērot torņu priekšā, radīja, nu, es teiktu, tādas vērtīgas atzīmes, ka ja mums nebūtu esošais nacionālais putns, tad iespējams šis putns visvairāk būtu pelnījis mūsu nacionālā putna lomu, jo viņš ir mazs, pelēks, ar riebīgu raksturu. Pēc tam viens no mums komentē un ar svētulīgu izskatu, kas arī ļoti labi atbilst latviešiem. Un tad, kad mēs konstatējām, ka viņi ne tikai viens ar otru kaujās, bet ja vajag, tad divi tā sit vienu, tad, nu, kur nu vēl labāk? Vispār šis stāsts ir arī dokumentēts ar bildēm, tikai nu, viņas nebija tik ātri sagatavojams. Un patiesībā mēs redzējām gan to, kā šie te divi lauču pāri nu, dalīja teritoriju, bet tas bija vispirms, nu, diemžēl mēs nevar atšķirt, kur mamma, kurš pāders. Bet viņi nekāvās četratā, viņi kāvās divi pret diviem, tas nozīmē tā teikt, viens no pāra ar otru un viens no pāra ar otru, tā ka viens no tiem četriem aiztinās, tas tie divi piebeidz to trešo. Pēc tam tas lauču pāris pietes vienu sudrabkāju, kas gribēja noķiept viņiem cālniem, un tur iemesls bija ļoti argumentēts. Un tad, kad tur viņa dārziņā parādījās gulbis, tad mēs domājam, nu būs vai nebūs. Guldim nebruka virsū, bet varbūt tāpēc, ka viņš nebija pietiekami interesants. Šā vai tā. Mums interesantākais novērojums no apmeklētājiem bija Lielbritānijas vēstnieks. Un, nu, es nedzirdēju, Jānis dzirdēja, bet es ceru, ka es citēšu pareizi to, ko viņš teica. Atkāpjoties pēc kaut kādām tur pārdesmit minūtēm, ko viņi pavadīja tornī, kad viņa prāt šī esot labākā vieta, kuru viņš ir redzējis. Nu, es domāju, ka putnu ziņā labākā vieta, bet to, protams, var traktēt arī, ka tā ir labākā vieta Latvijā, kur viņš ir redzējis. Es domāju, ka Cemeks var būt ļoti lepns par to. Nu, ieraksta nav apstiprināt ar dokumentiem, mēs to nevaram, bet nu, nu, tad, kad viņš gāja prom pa kluso, bet es domāju, ka šeit bildes diezvēr var izmantot publicitātē. Putnu ziņā interesantākais novērojums neradīja nekādas problēmas, tāpēc, ka nu, mēs sabi divi ar Jāni esam gan daudz rakājušies par Ķemeru parka putniem, un tas ir gan labi vēl atmiņā, un mums trāpījās Melnkapla dūkuru pāris, kas ir otrais novērojums kaņierī vispār, un tas ir gan rets putnis arī Latvijā kopumā, tā tas bija tiešām interesanti. Nu, citādāk, apmeklētāju pirmajā dienā bija pusotru reizi vairāk nekā sugu. Tā kā mēs ļoti ātri sākām, un iemesls tam bija tas, ka mēs kā aizgājām, tā bija baltspāna zīriņa, un tad negaidām neko, jo nevar zināt, cik viņi ilgi tur būs. Tas nebija tāds dziļi izsvērts strateģiskais plāns, bet patiesībā pēc tam izrādījās, ka gandrīz tā arī varētu traktēt, jo tad, kad mēs beidzām otrajā dienā,
tad minūti pēc mūsu nokāpšanas no torņa ieradās turistu autobuss ar 38 cilvēkiem, bet mēs jau bijām beiguši. Nu, nu ko vēl? Nu pūš tur, bet ir interesanti. Vienu lietu, ko es gribēju pateikt pirms formālās sabalvošanas, man ir ierosinājums noteikumu maiņai. Es negribu radīt uz nevienu ar pirksniem, bet manuprāt būs svarīgi atzīmēt, ka torni vajadzētu atstāt tādā stāvoklī, kā viņš bija sacensību sākumā. Es atzīšos, arī mums šausmīgi gribējās nodedzināt savējo, bet mēs to neizdarījām. Zlatījā vecāko pūkni. Jābalošanas. Tas ir ierakstīts. Draudzīgākā komanda ar 94 cilvēkiem. Es gribētu teikt iecietīgākā komanda, kā jūs esat. Tātad mazie, nē, es atvainojos, mēģi. Spiesturs impulss, kur ir? Jā, es? Jā. Interesantāko novērojumu nokomentēs Kārlis Millers. Izvērtējot komandu iesniegtos interesantākos novērojumus, ko katra komanda uzskatīja, ka tie ir viņa vērtīgākie, teiksim, torņa novērojumi. Šoreiz sanāca tā, ka vērtējām neatkarīgi. Es personīgi, kas nebija iesaistīts torņa cīņās šogad un nedaudz arī pakonsultējoties ar vienu kolēģi. Nu, un rezultātā, kā vērtīgākais novērojums, interesantākais, respektīvi šī būtu apvienotā kategorija, tika atzīts Melnkakla dūkuris Kaņieru ezerā. Tā. Labi, un tātad iestaši vienkārši. Es viņu pirmo neizrētu. Ne jūs, ne Jānis, ne Jānis. Ne, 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 Jānis, ne, šādām te apbalvošanām, un es pateikšu vienu lietu, ko es aizmirsu, kas varbūt tiešām ir interesanti visiem pārējiem. Mēs šo te dūkuri uzreiz izlēmām, ka tas ir vērtīgākais novērojums, bet interesantākais patiesībā mūsuprāt, kas nu, ne tikai faunistiski, bet nu, tā no vērošanas viedokļa bija interesantākais. Mēs tur jau ar pirmo turistu grupu iznāca runāties par to, ka dumpis tā ir ļoti laba vieta dumpim, un Jānis laikam minēja, nu, ka šeit diezgan bieži var redzēt tad dumpi arī vizuāli, ne tikai dzirdēt. Tad mēs šo 24 stundu laikā lidojošu lielo dumpi no torņa redzējām vismaz 14 reizes. Un tas
ir stipri neparasti. Es jau piedodīšu, ka mēs pēc jums bijām piebraukuši tagad tikko tajā tornī un 10 minūšu laikā lidojoši lielo gundu redzējām divas reizes. Ja gribas redzēt, ko gundu rēdi, un mēs nezinu. Brauciet uz turienu. Un kas attiecas uz, piedodiet, mērķi, uz pašu galveno kategoriju, tātad uzvarētāji šajā pasākumā ir, kas ar 10 sugām ir pārsnieguši toņa līdšinējo vidējo rezultātu, un tie ir skaidrie okulāri, kas bija zīdzis kā papīra saņemšanas jau noteikti vajadzēs kopbildi arī jūsu laimīgajām sejām. Tas ir Lāris Jaunzemes. Mārtiņš Briedis. Un Valdis Adamsons. Mūsu atbalstītājiem cenīgs, un nu, jāatzīst, mēs šoreiz uztaisījām tādu, nu, mūsu prāt, bišķi provokatīvu balvu cerību, ka mēs viņus izdabūsim ārā zaļumos, un tāpēc mēs dāvinam dāvanu kartu, kurā ornitoloģijas biedrība uzsauc gidu ekskursijai uz putnu vērošanas sacensībās cenīgs toņu cīņas 2011 uzvarējušo torni, tāpēc jums stāv priekšā gaļa brauciens uz klubā. Pavadīt laiku 24 stundas saulē, pasēdēt un kodienus paciest. Ir, protams, grūti, bet jebkurā gadījumā daudz vieglāk kā viņiem ar visiem pirmsdarbiem un pēcdarbiem, lai viss notika tieši tik raiti, kā tas ir noticis. Ir jau milzīgi paldies jums par visu ieguldīto laiku būvē. Tad līdz nākamajam. Tieši tā. Īpašā balva arī Ērikam Rebantam un viesistabai kazarmās. Tā, Ēriks šobrīd nav klāt, mēs viņam šo grāmatiņu atdosim tad, kad viņš parādīsies. Ceru, ka viņš nu, vismaz kādu pusi no šīm vietām varbūt tuvākajos gados arī apmeklēs, bet tas pilnībā paliek viņa ziņā. Un tā, vai šeit lūdzu Agate? Nē, nav. Agate nav. Ok, tā, tālāk dienas kārtības varētu būt tāda, mums būs picas, būs picu ēšana, mēs varētu ieturēties pēc garā ceļa un paralēli mēs varētu skatīties arī bildītes. Es zinu, ka daļa no jums datorā ir salikuši iekšā nelielas fotoprezentācijas par šo braucienu. Nu, tas ilgums, cik jūs ilgi esat gatavi rādīt, ir pilnībā jūsu ziņā, ir nepieciešams, mēs pēc tam kādas prezentācijas vēl varam sagatavot uz vietas. Tā, tagad lūdzu brīvais režīms un nostādzot oficiālo daļu, es gribētu pateikt paldies visiem par dalību un cerēju, ka nākamā, kad mēs saviesim savā tādā pašā jaukā pasākumā. Ja? Šajas cipars bija 87, viņa cipars 92, tātad plus 5. Trešā vieta Himantopus pārklubs Dunduru pļavās, iepriekšējais rādītājs 57, tagad 61 plus 4. Ceturtā vieta Naktsputni Rubāna Dierviņu Dambis, tātad iepriekš 75, tagad 74 plus 1. Nākamais M. Ērgļi. Kaļierī iepriekš tātad 73, mūsu rādītājs 70, mīnus 3 sugas. Tālāk LLB un PAPE iepriekš 71, tagad 71, mīnus 10. Un tālāk
Himantopus dviete, iepriekš 96, tagad 85, mīnus 11. Jā, mīnus 11.